Re, viss ēters ir te! Bērni ar uzvedības problēmām skaits Latvijā ir liels, un vēl vairāk bērniem pastāv uzvedības problēmu iestāšanās risks. Pētot valsts institūciju darbu ar šādu problēmu saulaicīgu pamanīšanu un novēršanu, secināts, ka pašlaik bērnu uzvedības problēmu risināšana valsts līmenī ir vairāk deklaratīva, tātad formāla, un nav pēc būtības. Tā secina valsts kontrole plašā revīzijā ar nosaukumu problēmu bērni pieaugušo neizdarības pogulis. Kāda riska ir šādai bezdarbībai? Un ko darīt? Par to plašāk stāsta Vita Anstrete. Neviens bērns nepiedzims slikts. Slikta uzvedība ir pieaugušo neizdarības sekas, ir pārliecināti valsts kontroles revidenti. Saskaņā ar viņu izpētīto Latvijā ir ap 10 000 bērnu ar uzvedības problēmām un vēl 36 000 bērnu pastāv uzvedības problēmu iestāšanās risks. Kas ir diezgan reāls, jo, diemžēl, problēmas bieži vien netiek risinātas savlaicīgi. Tātad riska zonā ir aptuveni katrs 10. Nepilngadīgais. Jo mazāk problēma, jo vieglāk to risināt. Mums trūkst arī veselības aprūpes speciālistu, kaut vai narkologu, kuri ārpus pilsētas pieņem vienu reizi nedēļā. Vienkārši. Mēs tā kā izliekamies, ka to bērnu nav. Jā, bez šaubām. Mēs nemaz nezinām, mēs viņus nemaz nemēģinām apzināt pašvaldību līmenī, jo pašvaldībām nav datu, cik viņām ir bērnu, ar kuriem būtu nepieciešams sākt strādāt. No tā izriet, ka problēma bērni un viņu ģimenes Latvijā ir prioritāte tikai uz papīra, saka valsts kontrolē. Revīzijā konstatēts, ka Latvijā aptuveni katrs 4. Bērns līdz pilngadības sasniegšanai ir izdarījis vismaz vienu administratīvo pārkāpumu. Vairāk nekā 40% pārkāpumus izdara atkārtoti. Bet viens no revīzijas izlasē iekļautajiem bērniem bija izdarījis pat 27 administratīvos pārkāpumus. Atbildība par šo ir pārāk sadrumstalota, un sodīšana ir kā pašmērķis, tā vietā, kad vajadzētu audzināt un palīdzēt. Absolūti lielākajai daļai tas uzvedības grūtības nepazudīs pašas no sevis, viņas nepāries, bet ja mēs skatāmies pasaules statistiku, mēs zinām, ka absolūti lielākajai daļai, īpaši to cilvēku, kas atkārtot izdara dažāda veida likuma pārkāpumus, ja tad šīs uzvedības grūtības ir sākušās agrīni un viņam varēja palīdzēt un novērst šo dzīves trajektoriju. Tā vietā bērni izaug, kļūst par likuma pārkāpējiem, salauž vēl citu cilvēku dzīves un būtībā ietekmē kā visu sabiedrību, tā valsts aparātu kopumā, noslogojot piemēram veselības un tieslietu sistēmas. Visvairāk pārmetumu un likums sakarīgi arī ieteikumu saņēmusi Labklājības ministrija. Mēs kā Labklājības ministrija esam to iezīmējuši, ka, lai mēs šos pakalpojumus attīstītu, ir nepieciešams finansējums. Un vēl nākamā gada prioritāte mums ir specializēto auču ģimeņu attīstība tieši bērniem, kuriem ir uzvedības vai atkarības problēmas. Nākamā gada mēs vispirms attīstīsim tātad apmācību programmu šādām auču ģimenēm, un ar 2024. Gadu mēs gribētu jau, lai auču ģimenes būtu. Savukārt bērniem, kuri aug savās ģimenēs, kurās arī var būt dažādas problēmas, palīdzēšot paplašinot ģimenes asistentu speciālistu loku. Šādi speciālisti strādā ar ģimenēm, kurās iezīmējas riski, bet viņu skaits ir nepietiekams. Vita Anstrete, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.